Kā nākamos uz skatuvi aicinu augstāk un grauzāk mūzikas skolas kopātājus. Pārsvarā šobrīd koku spēlē meitenes, kā jūs redzat, mums ir divi braši baleliņi, divi braši puiši. Un tā, kopā tā ir ansamļa izpildījumā, jūs dzirdēsiet trīs skaņdarbus. Pirmie divi būs no koku mūzikas koncertu repertuāra, latviešu tautas dziesma, Vitas Rudušas apterē, pērkons veda vedeklī un latviešu tautas dziesma, Viļņa salakapterē, trīs sidraba upītes. Un kā savu izvēles skaņdarbu, ansamblis atskaņos Jura Ābola skaņdarbu, triptihs, trešo daļu.